Tad iebrauksim tiem kuģu Baltā Daugavā un plūdīs ļaužu straumes no tālām robežām. Tad jauniešu pulki aprīvu sastāsījās un tik ilgi līgos līdz mūri gāzīsījās un tik ilgi līgos līdz mūri gāzīsījās. Tad skandēs sumra ragi un Rīga dimdēsās, kad visu tautu latvieši kopā nāk, kad visu tautu latvieši kopā nāk. Tad celsies runātāji un tautā kavilē, kaut nevā jau visus tie cinti saprastēs. Viens sacīs loti labi, cits teiks, es protestēju. Sauks trešais parašo, un visiem būs okei. Okay. Sauks trešais parašo, un visiem būs okei. Okay. Tad tūkstoš puteļu baļādu sprāks, kad visu tautu latvieši kopā nāk, kad visu tautu latvieši kopā nāk. Tad lielā vienprātībā tie lems un sarunās, kas valdīs Rīgas pilī, kas dalīs salmus klās. Lai būtu visiem labi, tad katram zemi dos, un katram tiks dāvāta viena branga kos. Policijas darbinieks ir tiesīgs paprasīt, ka kurai personai personības apliecinošu dokumentu, un ja viņam tāda nav līdzi, tad ir nostiepot viņu personu. Bez pamatojumu? Var. Bez pamatojumu? Jā. Jo? Nu kā bez pamatojumu? Kāds jums bez pamatojumu? Likumā tagad... policija ir noteikts, ka jebkuram pilsonim policijas darbiniekam viņu pienākumu pildīšanas laikā jāuzrāda personas dokumentus, bet ja tādu nav... Bet kāds ir jūsu pienākums tagad? Jūs nevaršat likuma pārkāpumu kaut kādu, vai ko jūs darat?
saka, ko ir sabiedriskais kārtība? A, te ir nekārtība kungs, kāda šobrīd? Jūs atskaties man uzrādīju personu? Es gribu noskaidrot, kādu pamatu jūs man tagad... Likumā par policiju. Jā, tad, kad jūs pienākums veicat, tad, kad jūs sabiedriskos kārtību, šobrīd nekāds likumpārkāpums nav veikts. Nekāds, neviens likums nav pārkāpts. Kādā Labi. Sakarā jūs... Atkarībā tagad... no tā, ka visur uzrakstīts, ka pēc pieciem šeit. Šī teritorija nav vairs atvērta. Tā nav tur rakstīts. Tur rakstīts, ka kapi... Ir atvērta no 9 līdz 17.00. Nē, ka šeit ir slēgta teritorija, tā tur nav rakstīts. Kungi, jūs atsakaties uzrādīt personīgas apliecinošas dokumentus. Paklausiet. Tas jau būs jau... Mēs neesam atriekuši, gribu saprast, tas kāda pamata. Jūs man parādiet to pamatu. Svecīšu pagarā arī slēgta. Nākat lūdzu automašīnu, es jums parādīšu. Nu, bet te nav nekāds sabiedriskā kārtība. Tas uz mums neatiecās. Tas ir attiecās tie, kas te kaut ko strādā. Latvijas Republikas pilsoņi. Jā, mēs esam. Jūs pakļaujieties viņu likumiem? Nu, likumīgām prasībām policijas. Jā, mēs pabirām ir likumīgi. Jūs neizpildījāt likumīgās policijas prasības, jūs nestādījāties priekšā. Kas jūs tās esat? Lūdzu. Jūs sacam to, ka jūs jau pārkāpāt likumu. Nē. Jā, jūs pārkāpāt. Un uz manu aicinājumu tikai jūs man te uzrādāt. Kas jūs? Jā, jo manā darba instrukcija ir noteikti spēj cilvēkam. Nē, pirmkārt, viņš bija jāstādās priekšā. Nav. Kungi, lūdzu, mana dienas apgūst. Eduards Malahovs, inspektors. Jā. Pašvaldības rīdes policijas. Jā, nav. Jā. Te ir jūsu personības apliecinošas dokumentus. Numārs parādumu, cikā sastādījis apgūtību. Pārdā. Mēs tik brīnos svecīšu vakarā nekas nav pagarināts. Es atgādināšu jums svecīšu vakarā. Es tikai izpildu rīkojumus, jā. Ne vairāk. Un svecīšu vakarā arī jūs gribētu teikt, ka bija līdz pieciem kapiem. Visu pie presa sektās. Kā rīkojumus jūs pildat? Pusakos vai nešķi. Es brīnos, ka es varēju savu tēvu apglabāt pēc pieciem šeit šajos pašos kapos. Pirms 15 gadiem. Tā tad jūs nebija. Tā darbi bija tāda šiltīca. Tev zemiešiem septiņos vakarā dezinēja septiņķi. Tā jau bija par nepareizā datumā. Jā. Vai astrādi? Mēs te rīta cimšanas dienu dažas. Kāpēc? Tagad Krievu kārtība ir viss tur. Latvieši nevar tu brāju kapot. Jūsu. Tiek kodināt. Jums nav līdzi. Nē, man nav līdzi. Jūsu vārdi. Roberts. Tiek kodināt. Klimovičs. Personas kodas 24.01.71. Klimovičs, ne? Jā. Personas kodas? Es jums uzrakstīšu, tā ir konfidenciāla informācija. Jā, protams, tādēļ es arī palūdzu jūs tādus divus mūsu. Paldies. Bet jūs tāpat neizskatrojāt, kāpēc? Neizskatrojāt. Jūs apdaugļu nesaprotam, pilnīgi nesaprotam. Šis paskaidrot. Jā. Es pildot savu pienas pienākumus. Esmu tiesīgs, ja kuram pilsoniem uzpasīt viņa personības apliecinošu dokumentu vai viņa tādā. Un viss. Un tas arī viss. Jūs to izpildījāt. Viss. Paldies. Tas arī viss ir. Nu, bet protams. Ko jūs vēl mēs te var nākt arī 12. Apmēr. Nenolāps to. To garo lentu, un tā bija. Lenta bija. Ir vēl viena. Tiešām? Jā, ja tu gribas. Kas to būtu domājis? Rumuls Epli. Tad acim redzot nav ziņots? Nē, acim redzot ir ziņots. Jo... Tu jau viss ziņots. Ņirga tāds. Nu jā? Nē, nu tāpēc, ka es ar citu arī bijusī kolēģi pienāca man klāt un jautāja, kur tad ir tā kapu vieta, eventuālā, kur paredzēts apbedīt. Man atvaino tāds bija kvadrāt, tad nekas, nu tā. Nezinu, kurā vietā. Tev vietā? Pagājuši laiks vispār. Jāskatās, ja atkal materiāli. Tur es, kāpēc tev bija svarīgi, jo mēs jau visu esam vietu. Tu nezināt, kā tu nezināt. Vai tas bija risks, man iesaistīja pilnīgi nejauši. Es to dienu negaidīju, tāpat kā tu noteikti.
viss notiek pēkšņi. Es atceros, ka 19. datumā es biju atmodas redakcijā, kaut kā iegājis paziņojums, ka ieņem televīziju. Man liekas, ka to Ānis Freibergs, bijušās prezidents dēls, pateica. Mēs visi salicām manā mašīnā, kā aizbraucām un tiklīdz uzbraucām uz tiltu pie televīzijas, tā skrēja cilvēki, teica, nebrauciet atpakaļ, ejiet prom, jo tikko kurniekam mani atņēma kameru paša aizturēja. Bija tas apjukums. Mēs kaut kā teicām, kādas muļķības tur nācis tie jūs darbinieki ārā televīzijas, un mēs nobraucām apakšā. Tad nobraucām apakšā un sapratām, ka krīze mēs esam sprostā. Brauc tie armijas, padomu armijas desantnieka mašīnām, redz ārā un skrēja iekšā. Pēkšņi parādās helikopteris, izrādās OMON, vēl no aizmugurs vecāra.